ja jūs sargājat slepkavas, jums būs atbildība. Jūs atbildēsiet. Es jūs brīdinu. Es esmu... Jā. Dievs visu nukārtos. Dievs nukārtos, jā. Mēs atnācām. Es esmu kristietis, es arī lūdzu Dievu par šiem cilvēkiem, par viņu dvēselēm. Mēs arī esam ticīgi. Jo viņi būtībā iet uz pazušanu. Jā. Viņa dvēseles iet uz pazušanu. Man viņa ir žēl, es lūdzu Dievu par viņiem. Viņa starptautiskā sātana masonu sistēmas sastāvdaļa. Pārdevušies par naudu. Pārdevušies, jā. Tur ir arī liela nauda, tur zinu, ir vara manipulācija. Es zinu, jūs jau sēn esat ticis, jā. Jūs jau... Paldies. Jā, jūs jau tur slūdināt tuneļos, kur tur... Jā. Es redzu, Es centrā vienmēr slūdinu, jā. Tu nožēlo grēks, tu grēcinieks. Dievs visu redz, ko tu dari. Tu slēpkaus. Tu esi tavs slēpkaus. Tu esi tavs slēpkaus. Slēpkau režīm. Tauta cieši pēc tevi. Noziedzīgs pavēls neatbrīvo un atbildības. Ja jūs atvērsīties pret tautu, jūs būs atbildības. Redzi, ka tev kauns, tu pat sejā nevar paskriet. Nelieti! Nelieti, atzies sejā! Sejā paskriet! Nē, esmu stāds! Sejā paskriet! Kā jums nav kauns? Tu pat sejā nevar paskriet, nelieti! Nelieti stādi! Jūs pat sejā nevar paskriet! Aivīt nāc pie tautas! Nelieši! Nelieši! Kauns! Kauns jūsu bērniem, jūsu mazbērniem! Noziesnieki! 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 Slepkos! Slepkalas! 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 Jūs esat slepkalas! Jūs slepkalas savu tautu! Šo nemaz nav kalna!